gribu sveikt jūs visus šajos valsts svētkos, novēlēt gan priecīgus svētkus, gan arī panākumus darbos un pasākumos, kas stāv jums priekšā nākamajā gadā, lai veidotu labāku, skaistāku Latviju, par kuru mums visiem būs gan prieks, gan arī lepnums. Lai Dievs svētī Latviju! Par pirmo novada lepnuma titula ieguvēju ieteikuma vēstulēs rakstīt šādi vārdi. Viņa sen ir nopelnījusi Ķeguma novada lepnuma nosaukumu. Veltījusi savu dzīvi Ķeguma kultūrai, līdz pat šai dienai strādā Ķeguma novadā. Lūdzu, video. Mirdzu Dzerkali pazīstu vairāk nekā 30 gadus. Mirdzas dzīve ir cieši saistīta ar Ķeguma pilsētu. Un var teikt, ka ir kļuvusi par pilsētas vēstures neatņemamo daļu. Līdz šai pašai dienai arī Mirdze joprojām vēl strādā ar kultūras darbā, vada deju kolektīvu Rasa, kaut gan pašai jau ir diezgan tāds, nu, cienījams vecums, teiksim. Sievietei par vecumu nesaka parasti, bet ļoti jauks un atsaucīgs cilvēks. Tas ir ļoti svarīgi. Mīļa draugi, ar aplausiem, skaļiem aplausiem, uz skatūs steigsim. Ķeguma novada lepnuma 2015. Mirdzu Dzerkali. Mēs meitiņas kā rozītes, kā sarkanas zemenīs. Mēs meitiņas kā rozītes, kā sarkanas zemenīs. Es varu teikt tā, ka laba grāmata ir mūsu dzīve, tā skaista šodien. Skaistāk būs rīt. Un laimīgs tas, kas var ierakstīt tajā, kad skaistu dzīves lapus. Mūsu nākamo lepnuma Ķeguma iedzīvotāji ir raksturojuši šādi. Aktīvs Ķeguma novada sporta dzīves entuziasts. Izaudzinājis vairākas sportistu paudzes. Lūdzu, video. Vaclavs Griņevičs, tas aktīvs puisis mums ir. Pavelk arī pārējo sporta veterānu komandu. Jauniešus. Mūsu Ķeguma apļos ļoti daudz tomēr ir vilcis uz šejien, vedis pats ar savu mašīnu vienmēr aktīvi piedalījies. Visos skrējienos un tātad arī Rembatus aplī, protams, piedalīsies un tur jau veido komandu. Tā ka cepur nospieši tieši veterānu kustībā, sporta veterānu kustībā ļoti labs. Vai tas ir dambrete, vai tā ir trīscīņa, vai tā ir jebkurš no šiem minētajiem sporta veidiem. Arī atzīstamus panākumus viņš gūst galda tenisā. Tā kā Vaclavs ir godam nopelnījis šo nosaukumu Ķeguma novada lepnums 2015. Tas pārsteigums. Domāju jau mēs klinti krūmas, bet skatus jāturpina tālāk. Kā tik liels atbalsts, centušos vēl tālāk darboties ar jaunce, ar jaunatnē un ar veterāni. Dievs, paldies visiem! Trešo Ķeguma novada lepnumu 2015. Gadā viņa ieteicēja raksturojuši šādiem vārdiem. Tautas dainamata meistars, kurš savos darbos izmanto paša mežos augušus kokus. Pēdējam lielajam darbam nosaukumu devis par godu savam vectēvam Indriķiem. Lūdzu video! Tautas daļamata meistars Juris Zīle Ķeguma novada Birzgalē, ņemot par paraugu 9. Gadsimta kuģi, uzbūvējis jau divus autentiskus vikingu kuģus. Par paraugu ticis ņemts 20. Gadsimta sākumā izrakumos atrastais kuģis, kurā saskaņā ar leģendu apglabāta ķēniņiene Osa. Zīles kungs šovakar ļoti, tiešām ļoti vēlējās būt kopā ar mums, bet tieši šobrīd viņš savu Ķeguma novada lepnuma balvu saņem savā dzimtajā vietā, Birzgalē.